gatavoties prezidenta vēlēšanām un referendumam par iestāšanos Eiropas Savienībā, Moldovā aktivizējas dažādas politiskas un arī sabiedriskas organizācijas, kā piemēram šī, kas uzskata, ka Moldovai vispār ir ne tikai jāiestājas Eiropas Savienībā, bet ka tā ir arī jāpavienojas ar Rumāniju. Mēs ticam, ka tas ir pareizais ceļš uz Eiropas Savienību, caur apvienošanos. Es piekrītu, rumāņi mīl mūs, mēs viņus arī. Moldova jābūt neatkarīgai valstī, un kā atsevišķai valstī ir jāiestājas Eiropas valstu ģimenē. Rabām rokām par, lai mūsu Moldova uzplauktu Eiropas Savienībā, tāpat kā to izdarīja Latvija un citas valstis no bijušās PSRS. Tomēr mēs esam atšķirīgi no Eiropas Savienības valstīm. Tas būs par grūtu tur iekļauties un pilnīgi visu valstu pārtaisīt. Neuzskatu to par labāko variantu. Dažādās aptaujās secināts, ka proeiropeiski noskaņoto ir ap 30%, prokrievisko ap 25% un ļoti daudz ap 45% var uzskatīt par svārstīgiem, taču tā kā to vidū palēnām atbalsts Eiropas Savienībai pieaug, kopumā tas varētu būt starp 50% un 60%. Ņemot vērā, ka Moldova ir viena no trūcīgākajām Eiropas valstīm, Krievijas nauda te var stipri iespaidot vēlētājus. Tādēļ varas iestāžu uzdevums apturēt nelegālas naudas, iespējams pat miljoniem dolāru vērtībā nonākšana apritē, kā to nesen centās izdarīt Moldovas pašvaldību vēlēšanās. Šie veidi, kā naudu mēģina iesūtīt, ir ļoti radoši. Tur bija viss sākot ar skaidrs naudas vešanu tieši zem juridiski atļautās robežas, protams, līdz 10 000 eiro nauda nav jādeklarē, vedot pāri robežai attiecīgi bija reisi, kuros šādu vedēju bija daudz, bija vienreizējās maksājuma kartes, kas bija izsniegtas apvienotos Arābu Emirātos, kur katrs ir 150 eiro, bet nu, tikai aizturētu kravu, kurā, man liekas, bija 2000 šādu karšu un attiecīgi, un tas, ko aizturēja. Krievijas toksisko aktivitāšu iespaidu raksturo atbildes uz jautājumu, kam jūsuprāt konfliktā Ukrainā ir taisnība, Ukrainai vai Krievijai? Ap 40% atzīst, ka Ukrainai, 20% ka Krievijai, bet 40% konkrētu atbildi nesniedz. Tātad 60% neatzīst acīmredzamo patiesību, ka Krievijai nav taisnība un ka Krievija ir agresors, bet Ukraina upurs. That is one example. Tas ir viens piemērs, kas rāda milzīgo Krievijas propagandas iespaidu šeit, un tie nav tikai tie, kuri tic pamatvēstījumiem, bet arī tie, kuri ir vienkārši dezorientēti, jo arī tas ir viens no mērķiem. Nav obligāti panākt, lai cilvēki noticētu, ka šie vēstījumi ir patiesi, bet panākt, ka viņi vairs netic nekam, ka kļūst dezorientēti. Arī tas ir liels panākums šajā propagandiskajā karā. Valsts varas iestādes, Moldovas spēcdienests, informācijas un drošības dienests ir ziņojuši, ka šis referendums būs mērķis dezinformācijas kampaņām, un to darīs prokrieviskie aģenti šeit, Moldovā. Lai dotu pretsparu, ir tapis strateģiskās komunikācijas centrs, un varas iestādes mācās apsteidzoši reaģēt, izķert un atmaskot viltus ziņas jau tiklīdz tās parādās. Veiksmīgs piemērs nesen bija ar safabricēto stāstu par it kā drona uzbrukumu Krievijas helikopteram Piedņestrā. ASV kara studiju institūts ir brīdinājis, ka Krievijas varas iestādes hibrīda operācijās Moldovas destabilizēšanai cer izmantot gan Gagauzijas autonomiju, kuras vadība uztur draudzīgu saikni ar Kremlu, gan, protams, arī separātisko Piedņestru, ko pārvalda vietējie oligarhi un kur izvietot Krievijas tā sauktie mieru uzturētāji. Bet Moldovas vara Kišiņevā atzīst, arī Gagauzijā un Piedņestrā dzīvojošiem maz pamazām novērtē Eiropas Savienības izdevīgumu.
Gan vienkāršie pilsoņi, gan uzņēmēji, kuri tur ir, viņi saprot, kas ir tie reālie labumi, ko sniedz integrācija Eiropā un iespēja tikt pie milzīga tirgus. Eiropas Savienības atbalsts Moldovai dažādiem projektiem pat labam pārsniedz 100 miljonus eiro. Par Eiropas naudu ir dubultots Moldovas aizsardzības budžets. Papildus tam, Eiropas Savienība ir palīdzējusi amortizēt gan gāzes cenu kāpumu mājsaimniecībām, gan Covid krīzi, gan Ukrainas bēgļu uzņemšanas izmaksas. Eiropas Savienība, Moldovas lielākais tirgus, ir jau ilgus gadus, un te cer, ka integrējoties apjūmi augs un baros ekonomiku. Šeit Moldovā starp senākajām un arī tradicionālākajām ražošanas nozarēm, protams, ir vīnogu audzēšana. Un šī savukārt ir viena no valstī visslavenākajām vīna darītavām. Te uzskata, ka no iestāšanās Eiropas Savienībā tikai iegūs un Ginesa rekordu grāmatā ierakstītie pasaulē garākie vīna pagrabi, kas kopumā stiepjas līdz pat 200 km, nesīs Moldovai vairāk peļņas. I think that after we will be part of the European Union. Domāju, ka pēc tam, kad būsim Eiropas Savienībā, mums atvērsies daudz jaunu durvju, un tas mums dos daudz jaunu iespēju, lai dažādos veidos attīstītos. Lai gan Moldova ir maza valsts, tā ir daudz labu ideju un perspektīvu, un manuprāt, mēs savus ieplānotos mērķus sasniegsim. We will achieve these goals that we intend to have. Atšķirībā no vīnderiem, kas jau sen bijuši spiesti Krievijas tirgu atstāt, citu nozaru lauksaimnieki, kas uz Krieviju turpina eksportēt, tomēr satraucas. Protestiem uguni pielēja Maskavas draudi, ka integrējoties Eiropā būs jāzaudē neatkarīgo valstu savienības noieta tirgi. Eksperti prāt baiļu sēšana par ekonomiskiem zaudējumiem, arī to Krievija turpinās darīt līdz referendumam atlikušajos mēnešos.